Kas pasaulē par mīlu var būt skaistāks? Tās vārdā daudz kas solīts, mazāk dots. Pavisam reti gadās tādi stāsti, kas tautās pārunāti gadsimtos. Viens tāds mums ir, un zināms, ka tas paties. Tā kādreiz sendienās bija noticis, ka divu jauno mīlētāju sapņus ir neprātīgi cirtis zobensas. It visos laikos bijuši ir ļaudis, kas ņems ar spēku to, ko iekāro. Tā lielākajā alā, kas pie gaujas tiek sabradāta roza skaistākā. Vai trausla meitene var uzveikt stipru vīru? Vai linu lakatiņš pret zobenu var stāt? Viens cirtiens dzīvību no nāves šķīļa, lai glabātu šo stāstu mūžībā. Zem alas velvēm plūstoši asins strauc. Par mīlas uzvaru mums mēmi sauc. Pēc brīža pāri gaujas ūdeņiem skan lakstīgalas dziesma, kā aizviet.